Paldies, priekšsēdētāji kungs, komisāra kungs. Pirms 5 gadiem mēs Eiropas Savienībā izvirzījām ļoti lielus mērķus, ko mēs gribam sasniegt līdz 2020. gadam. Es runāšu tikai par vienu no šiem mērķiem šobrīd. Par to, ka mēs gribam palielināt investīcijas zinātnē un attīstībai līdz 3% no Eiropas iekšzemes koprodukta. Kur mēs šobrīd esam? Mēs esam tikai pie apmēram 2% no iekšzemes koprodukta ieguldījumiem zinātnē un attīstībai, un es uzskatu, ka šī mums ir problēma. Kāpēc tā ir problēma? Eiropā mēs neatrodamies vakumā. Mēs neesam pašpietiekoši arī visiem 550 gandrīz miljoniem, kas mums ir. Eiropas Savienība konkurē ar Amerikas Savienotajām valstīm, ar Ķīnu un ar visu pārējo pasauli. Un kur notiek šī konkurence un kā viņa notiek visasākā veidā? Tieši ar precēm, produktiem, kas ir ražots ar augstu pievienoto vērtību, ja balstīt uz augstajām tehnoloģijām. Un lai šīs tehnoloģijas būtu, ir jābūt tai zinātnes bāzei. Tātad, lai palielinātu savu konkurenci, mums ir nopietni jāpievērš uzmanību tam, ka šai naudai zinātnējai attīstībai ir jābūt caur tādām programmām kā apvārsim 2020. Paldies jums par uzmanību.